vīdes ziņojumam par Latvijas biedrības atskaiti ir vajadzīgas izdevumu kvītis. Vai tu varētu parādīt mums tās kvītis? Tā kā bija rakstīts tajā ieziņā, šeit ir tās kvītis, un viņas ir jāformē nevis tā, ka parāda kvītis, bet tāda, no kāda šobrīd Latvijā likuma, un tā ar viņas ir noformētas. Un ja tu gribēji sūtīt, tad tu pēc savas informācijas iesūtīji, ja kādi citi būtu divi sūtījuši no valdes, tad viņi atkal būtu pēc savas. Vēl mēs neesam iesūtījuši līdz galam visu, tāpēc lūdzu iesniedz šīs kvītis. Nu, tu man gan meloji un apgalvoji, ka tu viss tas izdarīsi, ka tu esi iesniedzis. Es tev nemeloju, es tev stāstīju, kad ir izveidots CDS iesniegums, kuru bija valdes sēdz pieņēmus un uzticējusi man. Un tas ir izdarīts un jābūt tu, pēc neko izdarīt. Tādu tu man neteici, protams. Tā tad ir jāraksta rakstiski. Ir jāraksta rakstiski uz papīru, lai skaidri redz. Un lai skaidri var zināt ar pierādījumiem. Un obligāti konsultēties pirms tam ar advokātu ierosināt. Arī Latvijas nonāk, ka viens otrs mainās. Jo melo, cilvēks citādāk melo. Viņa iesniedz 31. Datumā bilāns, viņa teica, jā, mēs aizgājām un iesniedzām. Un tagad viņa saka, ka viņa nav to izdarījusi. Pusotra stunda, tu esi melo. Es šoreiz jautāju par to, vai tu vari iesniegt savas kvītis, vai tu atsakies to darīt. Es esmu iesniedzis tiem, kam pienākās iesniegt kvītis. Nevis tev. Lūdzu paskaidro. Ja tu esi tāda pati dibinātāja, kā es, kā jūs paskaidro, kam pienākās iesniegt kvītis, ja ne pieci dibinātāju valdes apstiprinātam Latviešu biedrības pārstāvim vidā, kurš jau ir roniģistrēts CDS. Valdē jāsanāk statutos noteiktā kārtībā un pilnsapulces nolēmtā kārtībā. Tas, ka tu esi aizgājis kaut kur citur, lai savai tieķī vai šitai, tā nav nekāda valdes sanāks. Tu vari bez apvainojies. Tas nav apvainojums, tas ir konstatējums. Nu, tas ir ironisks. Kāds ironisks? Nu, ilmāk. Bet tā taču bija. Tā taču notika. Viņa pierunāja tevi, vēl kādu pierunāja, iet atsevišķi, neiet tur, ko pilnsapulces nolēmas. Tā taču bija. Nu, kā jūs redzat, mums nekādu neizdodas sadarboties. Sadarbošanās bija padomu laikā VDK, šeit ir darbība, kā statutos noteikts. Un vairāk zākāt latviešu šitā nav pieņemts. Vispirms ir jāsasauc tie cilvēki likumiskā kārtībā. Tātad tā kā tu biji nofilmēts, ka tu atsakies iesniegt kvītis, ja? Kam? Kam? Man, kas ir 27. marta sēdē, ievēlēt Latviešu biedrības pārstāvi. Es tev nesu vēlējis un tu vēl cilvēku uzaicināt. Pieci valdes locekļi to izlēma. Bija jāuzaicina visi valdes locekļi. Kā tu redzi, tev ir un jāuzaicina, ak, nav iespējams. Un tagad tu kaut ko man prasi, ja nav iespējams. Pieci no deviņi ir vairākums, ar to pilnīgi pietiek, lai lemtu jautājumu. Jāuzaicina ir visi dibinātāji, kā tu gribi teikt, ja tie, kas atjaunoja darbību, jāuzaicina ir visi valdes locekļi. Tur tu pilns sapulci. Slēpēju sapulci uztaisījis. Pēc 12. tu nozudi un atsūtīji mums, ka nenotiek, ka brīvlēks. Jā, nenotiek. Ir pavasara brīvlēks. Un jūs kaut kur tur saules muzejā pulcējāties. Tas ir pārsonīgas apspriedzes. Bez protokola, bez nekā. Tāpat kā šeit, šodien. Tā nav oficiāla sapulci. Tad, kad es uzaicināju veidot kopā šo procesu, tu atteicies. Un tāpēc nebrīnies, ka... Kādu procesu? Melīgu procesu? Melīgi procesu. Pēdējā iespēja. Tu vēlies iesniegt kvītis? Es netik vien vēlos, bet man ir iesniegts, kam vajadzīgs. Ja? Un nevis tā, ka kvītis iesniegts, bet katrai kvītei ir paskaidrojums un sagrapēts. Tev tā ir. Tu man zini, ka tā vajag. Ko kvītis no šī iesnieguma? Nu, protams. Viss. Varbūt tās tu vari uzrādīt? Kāpēc man būtu katrā kaktā kaut kas jāuzrāda? Tā kā jūs atnāksiet... Šī ir dibinātāji. Nav. Sanākuši nav? Nav uzaicināti, ir tikai atsevišķiem cilvēkiem pateicis, nav visiem. Un tu tātad pārējos tu visus noniecini? Nevis noniecini, bet taisni es vēlos uzaicināt visus cilvēkus. Ar uzaicinājumu, ar pavēstu. Tu šeit esošos. Es ļoti cienu, bet es būtu vēl tevi cienīt vairāk, Edvīna, ja tu visiem aizsūtītu un visus uzaicinātu.
nevis kādas atsevišķas cilvēks. Jā, pateik, ko? Mums ir cikls. Un vēl melot. Mums ir cikls, jā. Šeit ir vairākums no dibinātājiem. Un pārējās neaicināsim. Tas, ka citi nevēlējās atnākt, kaut kādi iemesli. Es nevēlējās atnākt, bet viņiem netika paziņots. Edvīn, lai es atnākt nebija. Tu iemācies no Ditas melot visu laiku. Es runāšu kā 92. Gada jūrnes vīrs. Revidents. 92. Gada es biju revidents Latvijas biedrībā. Un melus es šeit nepieļaušu. Un ja mēs lēmām, ka turpinām to biedrības statusu, kas bija pēc 38. Statusu, tad tā arī notiks. Un nebūs nekādas jaunas biedrības. Jaunas biedrības tu var dupināt atsevišķi. Es gribētu turpināt, ka Juris, ja šeit ir vairākums, ja mēs, tad sekundīt, es uzsāku... Te nav runa. Es uzsāku... Es deicu pārāk, ka nav tiesības lēmt, ka var nav... Viņš jau beidz. Nav tiesības lēmt, ja nav visi uzaicinātie. Ir pirmais punkts jāizpildu, tad seko nākošais punkts. Ir kārtība jāievēro. Ja kārtība nav ievērota, tad tas pārējais ir nelegitīms. Juris, tu esi, ja? Tad padomā, ko es runāju. Es taču cik reiz tu atkārtoju. Nav leģitīvi, ja nav visi uzaicināti. Tagad es tev pateikšu pīdus, ko sākām iznākumu. Ja kādu ievasli dēļ vai nu neuzaicināja, ja nevarēja cilvēks neatnāca, tam nekāda nozīme nav. Ja jebkurā sapulcē, jebkurā sēdē, ja ir vairākums, tas nozīmē, ja arī tie būtu pretīm, un kā nolēma vairākums, tad tam ir spēks. Ja vairākums noliem, visi nolēmis, 100% ja noliem vairākums, tad tas nekā doma nespēlē, ka viņi ja, šeit būtu. Tieši tā, ja ir tiem, kuriem nevēlējās vai netika uzaicināti kaut kādiem... O, paldies par atzīšanos, ka netika uzaicināti. Es runāju par principu. To es gaidīju viss sapulcs, lai ja, paldies par principu. Pieprotokolē. Ja viņiem ir atsevišķis viedoklis, viņi var to iesniegt, rakstiskā veidā, bet vairākums ir pieņēmis lēmumu. Viss. Bet kāpēc ar jādot tās kvītas? Jūs nav ne rakstsveži, ne priekšnieki. Reku priekšnieks un rakstsveda nav šodien te uzaicināt. Labi, pāriesim pie nākamā dienā. Jo pati no rakstsvedas to teica. Jā. Un tad tu vari stāstīt, kā tev ir izdarīt, protams, tu vienmēr vari to stāstīt. Nu, bet visa sapulce to redzēja un tas vienmēr. Kā, ko man izdarīt, jā. Tāpēc, ka tā nebija pilnsapulce. Mēs beidzot skatījāmies, mēs visi skatījāmies. Sākumā ka tev neievēlē runas virs delegātos. Mēs visi skatījāmies, kādi vēži šajā paciņā ziemo. Un jūs skaisti parādījāt. Tas bija ģenerāli mēģinājums. Paskatīties uz to. Kāds jums bija sabotāžas plāns izveidot? To viņu rīkoja un pārējā rīkoja. Bet... Un tagad tu atsakies, ka tu neesi... Nākošais rīk. Plāns, nākošais punkts ir kāds? Nākošais punkts ir tā. Piektais punkts bija Latvijas biedrības mājas lapas un e-pasta internetā. Cik es saprotu, ja mēs jau pār pieminēstuši esam par šo tēmātu, tāpēc, ka liela diskutīja jau. Sestais punkts. Latvijas biedrības 27. Marta valdes sēdes protokola pieņemšana. Jā, tad līdz ar to es varu viņu nolasīt, lai viņš būtu pieprotokolēts. Tātad darba kārtībā bija punkti par kārtības ruli biedrības sapulcēm, par gada budžetu un darbības atskaiti, par rīkojumu par vēlamo biedru maksas apmēru, par Latviešu biedrības EDS un vidu kontiem un par grāmatvedi, par Latviešu biedrības kontu bankā SEB, par Latviešu biedrības valdes sastāvu maiņu ielgušas krīzes situācijā, par pilnsapulces sasaukšanas plānošanu, par Latviešu biedrības priekšsēdētāju tā vietnieku runasfīru un revīzijas komisijas kandidātu gatavošanu, par Latviešu biedrības 5. Decembra valdes sēdes protokolu pieņemšanu, par Latviešu biedrības telpu tīklu paplašināšanu, par Latviešu biedrības kandidātiem un to pieņemšanu, un par uzņēmumu reģistru atrakstīto nepieciešamību veikt izmaiņas Latviešu biedrības statūtos 17. Punktā. Un šajā valdes sēdē piedalījās valdes locekļu vairākums, Edvīns Čulkstēns, Ines Klībiķa, Dita Rietuma, Margarita Šteina un Valdis Šteins. Un Gunārs.
Nu jā, tie, tur bija arī dibinātāji. Jānis Kleinbergs, Henriks Kušners, Gunārs Goba, Eduards Lunis un Artūrs Malta. Tā kā mēs arī kā dibinātāji bijām vairākumā pagājušajā sēdē. Mēs bijām. Un tātad sekojoši ir sēdes protokols. Par sēdes vadītāju bija ievēlēta Rietuma, par protokolētāju Klibiķem un par korektoru Čulkstāns. Un valdi nolēma pieņemt iepriekš apskatīto un uzlaboto kārtības rulli un sāka pielietot to jau no tās pašas sapulces. Par kārtības sargiem bija Ervīns Čulkstāns un Gunārs Goba. Un Latviešu biedrības Rietuma prezentēja pagājušā gada darbības atskaiti un 13. Gada budžetu un bankas kontu izrakstus. Un valdi pieņem atskaiti un atbrīvoja kasieri no personīgās atbildības par 13. Gada kasi. Valda apstiprināja rīkojumu par vēlamo biedru maksas apmēru 1,5 eiro mēnesī. Tika sakārtot arī Latviešu biedrības EDS un vidu konti, kur tika uzticēta Ritai Rietumai, kura tika pilnvarota par pārstāvēt Latviešu biedrību. Un par Latviešu biedrības grāmatvedības revidenti tika apstiprināta grāmatveda Krīgere. Rietuma un Čulkstāns tika pilnvarot arī pārstāvēt Latviešu biedrību bankā SEB, lai nodrošinātu stabilu un pārskatāmu lietvedību. Notika emocionāla diskusija par Latviešu biedrības trimvaldes locekļiem Drūli, Andersonu un Lapinski par nepieciešamību izslēgt viņus no Latviešu biedrības valdes. Un, jo Drūlis, Andersons un Lapinskis pazemoja izsmeju un apmelo latviešus, kas nav viņa doma viena Latviešu biedrības mērķu sasniegšanas taktikā. Visi trīs vīri ir paralizējuši Latviešu biedrības darbu, agresīvi un bezties uzurpējot vārdu. Malo, tik malo tālāk. Kavējuši biedrības mērķu. Tātad malo, mazāk uzrādās. Tas ir skaisti. Kavējuši vienmēr jau. Labi, lai nomelojas tā. Kavējuši biedrības uzņemšanas procesu un nav ievērojuši Latviešu biedrības statūtu 1., 6., 10. un 19. Paragrāfus. Veikt darbu valdē piesakās rakstiski dibinātāji Jānis Kleinbergs, Henriks Kušners un Gunārs Goba. Tāds lēmums balstās uz statūtu 22. Paragrāfu un 9. Paragrāfu, ņemot vērā to, ka biedrībā joprojām nav ievēlēta runas vietu delegāti un tās sastāvā ir tikai 19 dibinātāju biedri. Un valdu un dibinātāju lēma pieaicināt Drūli, Andersonu un Lapinski, lai pazemot viņiem, ka viņi ir izslēgti no valdes un lai dibinātājiem būtu iespēja dzirdēt viņu reakcijas, kā šajā sēdē pieņemtajā kārtības rullī paredzēts. Tāpat tās bija jautājums, ka plānojot Latviešu biedrības pilnsapulces sasaukšanu, ņemot vērā 6. Paragrāfu un 13. Paragrāfu valdu un dibinātāju nolēma, ka pilnsapulce sasaucama tikai tad, kad biedrībā ir uzņemts vismaz 70 biedri. Tāpat ir jāizstrādā sabiedriskā līguma forma starp Latviešu tautu un uz vadību samatu Latviešu biedrībā kandidējošo, lai vadītājs noslēgtu līgumu ar latviešiem, lai notiktu latviešiem lojālu, pieredzējušu un pārvaldītu kompetentu Latviešu biedrības priekšsēdētāju tā vietnieka runas vīru, kā arī revīzijas un citu komisiju vadītāju kandidātu gatavošanu. Un ko te jūrsi nodarījis, Lapinskis? Tā viss. Nākamais punkts valdu un dibinātāji apstiprina 5. Decembra valdes sēdes protokolu. Nākamais punkts – valde diskutē un nolēma aktīvāk veikt Latvijas biedrības telpu tīklu paplašināšanu, kontaktējoties ar pašvaldībām, Rīgas domu un baznīcas īpašniekiem. Ko tu jūs pie baznīcas īpašniekiem grīzīsiet? Mums tas baznīcas īpašnieks gāja pa priekšu. Tāpat tās pastāv neskaidrība, cik cilvēki ir pieteikušies Latviešu biedrībā. Šā jautājuma sakārtošanai valde lemj aicināt Drūli iesniegt biedru kandidātu sarakstus Latviešu biedrības rakstvedē Ritai Rietumai. Telpu Rīgā trūkuma dēļ biedru uzņemšana veikti ir aprūpinājusi arī statūta 6. Paragrāfs, kurā atrunāts, ka biedru kandidātu saraksti ir jāizskar biedrības telpās mēnesi pirms uzņemšanas. Kārtējā mali. Valda un dibinātāji. Statūtos stāvēja rakstīts, es protestēju, kārtējā mali. Lēmi, ka man... Tikko es protestēju pret maliem. Bet no tie mali tik, jā, pierakstē protokolu. Jā, jā, jā. Ka tā tur nav rakstīts. Valda un dibinātāji lēmi, ka modernajā sabiedrībā iederas, ka biedru kandidātu saraksti attiecīgi tiek publicēti Latviešu biedrības mājaslapā labie.lv. Tāpat tās priekšpēdējais punkts bija, ka uzņēmuma reģistrs ir atrakstījis
Latvijas biedrībai par nepieciešamību veikt izmaiņas Latvijas biedrības statūta 17. Paragrāfā, lai tie atbilstu Latvijas Republikas likumdošanai. Un valde un dibinātāji nolēma veikt vajadzīgos grozījumus un vismaz divi no trim Rietumu, Čulkstēns un Klibiķi ir pilnvaroti parakstīt un iesniegt dokumentus uzņēmumu reģistrā par izmaiņām biedrības valdes sastāvā un statūtos. Trīs nolēma un divi nobalsoja. Jā, vai un, trīs, ir pats 13. Valsts sēdes, valsts un dibinātājs sēdes protokols, punkts bija, kad šī nākošā sēde tika lemta šodien 10. Aprīlī. Totāla maledītiņa un totāla mānīšana tu tikko nolasīji. Nekāda mānīšana. Tikko nolasīji, kad... Tas ir draudzīgs risinājums, lai mēs varētu redzēt sākt visu kopā. Tās draudzīgais risinājums ir totāli mali. Lai izglābt latviešu tautu, ir jāatrod risinājumu. Kā tie iest pie baznīca kunga maklīt dzīvokli, ka jūs nolikāt viņu, ka viņš gāja? Nu šitā nevar tur jāpriekš. Nu kā nevar? Nu nevar rieties šitā. Man godīgi sakot, tā kā tu ienāci iekšā un tā cilvēciski sasveicinājies, man radās cerība. Nu, varbūt, ka cilvēks tiešām ir tagad noskaņosies, kā saka, uz pozitīvu strādāšanu kopā, ka mēs visi strādāsim. Tā mēs visu strādāsim. Bet tā vietā... Jūs jau bija nolēmuši izslēgt. Aizmu briskēs izslēgt. Jūs jau bija izslēguši viņu. Es uzmierīgi strādāju. Jā. Ilmārs, tāpat viņi nav izslēgt no biedrības. No valdes, bet tu jau teici, ka te ir valde. Jā. Tu pats melo tagad, tev tādi ir iemācījis melot, Edvīna, tā tu nemeloji 92. 93. Nu nevar šitādā stilā. Tā tad melot var pusotras stundas, Dita. Es atnācu ar mērīgu prātu, bet izrādās, ka te notiek tūlāk. Tad nāksies arī slēgt ārā no biedrības, vienkārši nav varianti. Ja tu jūs paši esat panākuši ar savu uzvedību. Pēc kura pānu tu var izmest no biedrības? Gan jau atradīsies. A, kad tev? Ja cilvēks ir, jā, gan jau atradīsies. Vienīgās latviešu. Tā ir visi taļīgi vodīgi. Vēstniecības savukās. Taļīgs tā doma. Nu, mēs nevaram taču tā darīt. Ko tu lielies, ko tev uzrakstīja uzņēmuma reģistrs, man taču arī tie dokumenti. Tas jālabo pilsapulce, nevis tā pa trījiem, ka es kā... Nu, mēs filmā mēs nevaram turpināt šo. Bet ko ko tu Juris Lapinskis nevar turpināt? Dabīgi. A ko Juris Lapinskis ir izdarījis? Tātad ir vienkārši... Ko Juris Lapinskis izdarījis? Jautājums, vai šī dibinātājs nav ko tikt? Var apstiprināt... Tur taču nav pamatojums valdes sēdītei, ko tu falši organizē. Nav pamatojums, kāpēc šie cilvēki kaut kur jāslēdz ārā. Kaut gan jums valdei nav tiesības uz tādu lietu, un statutos tas nav paredzēts pēc 18. Paragrāfa, jūs to nevarat izdarīt ne virtuvē, ne šitē. Varam gan? Dibinātāji var pieņemt savu tādu lietu. Valde arī var... Piec cilvēki neko nevar pieņemt. Tie vislāk bojātu latviešu biedrību. Un neticētu taviem maliem. Jā. Ilmār. Nekad mali nenotiks. Tu esi... pilnīgi uzskatāmi pierādījis, šodien ka tu neesi spējīgs saklausīties malus. Bet kādi meli jau uzņēmuma reģistrs viņai liek darīt, tu saki meli? Viss dziļākie meli, man taču arī tas dokuments. Tur ir norādīts, ka pilsapulce būtu vēlams 17. Pārstu labot. Statutos noteiktā kārtība. Man taču ir tas. Nu tad arī jālabo, bet nevajag saukt to par mūsu. Kāpēc tu visu laiku neapcīnas iekšā? Ja nezinu, tu neko nezinu. Tu visu laiku tikai aizstāvi. Labi, bet šodien jautājums ir. Vai dibinātāji gatavi kaut kur? Tu pauzies Ditai, skaties mutē, vai jūs vēlties vēl iedziļināties statūtu punktos, kurus es nolasīju? Vai mēs varam balsot? Tavos melos nav ko iedziļināties. Tie ir totāli meli, totāli māļi un totāli. Bet ko te Jurisi noziedzinies? Atbildat, ko Jurisi noziedzinies? Ja tu raksti pa kādu, tad uzraksti, kur viņš ir noziedzinies tādā gadījumā. Pa ko Jurisi noziedzinies? Tev nolasīja visu to, ko tu esi, kā tu saki, noziedzies. Tavā darbība ir kraujoša priekšā. Mēs izvairījāmies runāt par to. To man pat nevajag apgalvot. Bet dibinātāji par to ir pārliecinājušies šodien. Šodien jūs esiet par to pārliecinājušies. Mēs pirms laik dibinātājus sasāk kopā. Mēs esam izvairījušies rakstīt par to, ka jūs esat mums valdes locekļiem solījuši mūs nogalināt. Ar šķēpiem sakapāt. Mēs esam izvairījušies. Mēs esam ļoti zolīti noformulējuši. Kur tas ir rakstīts?
Viss ir uzfilmēts. Uzfilmēts ir kā tu savā vaiprātā tā atļaujies runāt. Tā jūs ir zaupuši latviešu pa ienaidniekiem. Vakar nebija sapulcs. Nu, trešdien, nu. Nē, trešdien nebija sapulcs. Nu kā? Tu jauc, Harij. Tas, ka mēs... Stāstīja, ka mēs pulcējāmies tanī. Nē, tā ir privāta saba. Tā ir privāta saba. Pieņemšanu. Lūdzu, kas par? Pēc definīcijas viņš nav nemaz pārīgs. Vai jūs esat gatavi balsot? Bet es domāju, ka... Okay. Es mēs varam balsot. Un es kā pamata to... Vispār nezinu par ko, bet vēl balsot. Viena pamata, kad jūs neesat iesnieguši tas, kas vajadzēs iesniegt. Kam? Tadī brīdī, tadī... Nu, es... Tu pierādi, ka tu pierādi. Tu pilnīgi pierādi. Tu pilnīgi... Kāda problēma ir? Sarunāt ar cilvēkiem un iesniegt dokumentus, kas ir vajadzīgi. Ko viņi nav darījusi? Tu neesi izpildījis to, kas ir, ko es izlasīju teikt statūtos. Es to esi izlasīju. Un ja es redzu, ka tas kurš pāns nav izpildījis? Tur tev tev nolasīju. No, bet tu pats nezini. Tev redz nolasīju. Kāpēc man tev vajag skaidro kādas lietas, kas ir pazunīgi skaidri pateikts. Mēs te runāsim tagad līdz astoņiem pulcēs. Ja jūs vēlaties, es jums varu ātri paskaidrot tos latviešu virības statūtus. Kas nav jāpaskaidro? Pirmos astoņus, kas ir pārkā apstrīdēts. Viņi ir, ka mēs esam visi jau nodzēruši, valsts vēlums ir pieņēmts. Tā, tā kā tu apgalvoji, ka Dita melo, lūdzu Dita, nolasi šos punktus. Nu labi. Tad vārds sakot, runājot par to, ko šie vīri, tas ir tikai tā eleganti noformulēts. Nerunājot, ka mēs varētu doties uz policiju un runāt par kriminālu noziegumiem, uz dzīvības apdraudēšanu. Ja? Vienkārši, lai tas daudz maz eleganti izskatītos uzņēmumu reģistrā, tad ir statūta punkti, kā jā, mēs gribam vienkārši atrisināt, beidzot šo jautājumu. Un tātad pirmais paragrāfs paredz, kad... Latviešu biedrības mērķis ir piekopt biedru savstarpējo satiksmi. Ja? Tātad mums ir jāprot ļoti draudzīgi tikties. Ja? Un tas mums nekad nav bijis iespējams. 50 sapulces un 2 pilnas sapulces nav piekopts. Mali! Kā, šitas ir, kā tas ir visu laiku... Visu, viņa malo tikko. Viss ir uzfilmēts, kā šitas visu laiku sasūtējums notiek. Ja? Tas ir jau izdarīts. Tālāk sestais paragrāfs. Paredz. Par biedrības īstiem biedriem varbūt personas, kas sasniegušas pilngadību, un kuras valde uzņem par biedriem ar 2/3 klātsošo valdes locekļu balsu vairākumu. Ja? Viss īsti, kā cionistu un bolševiku atbildi. Vairāk ir nekas. Kur ir šie biedri? Konkrēti nekas. Un kur ir notikuša šīs valdes? Un valdes sēdes ir leģitīvas citā punktā teikts ar valdes vairākumu klātbūtni. Tas ir 5 no 9, nekā konkrēta nav. Un tādas sēdes drūlas nav vispār noturējis ar biedru uzņemšanu. 50 sēdes. Tāpēc mēs esam tikai 19 biedrijā. Un ko tajos tas priekšsakā? Pārtaļākā sēdi un nekā nevar pateikt. Nu, kurš to pirmie to meloja tajā pārstā? Vismaz 5 dibinātāju valdes locekļu nav vecspējīgas, lai uzņem biedrus. Un tas ir jāapstādīt. Iepriekš tu lasīji citu, tāpēc tu lasi no statutē. Tu teici, ka jāpakāries statuti, jāpakāries pēc statutu. Tur ir tā problēma, ka tu neļauj. Bet viņa malo. Bet tad tu nevar katru pārunāt. Viņa tā lasi statutu. Uzraksti to. Bet viņa protokolu lasi. Bet tu nevar tā vienā sēdē. Tur ir rakstīts, ka jāpakāri. Mums ir uz galda nolikt šie saraksti. A viņa raksta, ka jāpakāri. Viņiem ir jābūt publiski pieejamiem. Jā, ir publiski pieejami. Katrā sapulcē. Pēc statūtiem vispār stāv. Tā tad mali. Viņa lasa kā ir, bet nesaka. Valdes vairākums nav viņas pieņēmis. Šeit tā nav rakstīts. Tāpat tās jautājums nākamais ir 10. Par biedrības darbības pārvaldīšanu. Ja? Nu, kas tur būtu nepareizi tavā ieskatījumā darīts? Sasauc pilsapulces, sasauc runas virsapulces, ievēlēt laudu.
Pa to arī jāizslēdz, ka to dara. Desmitais punkts to parāds. Nē, nu ir 19 biedri un 500 biedri. Jā. Kurš tie vairāk? Un tiem pašiem 19 biedri. Redziet, kas tas tev rakstīts. Biedrības priekšnieku uz 3 gadiem no runas vīra vidus ievēl pilnsapulcs, ja biedrības biedru skaits ir mazāks kā 500. Jā. Ievēlē. Jā. Viss kārtībā. Uzņēmuma reģistram tiek iesniegts dokuments, ka runas vīra sapulcs ir ievēlējis. Jā, mums ir vairāk kā 500. Tas ir pilnīgi neadekvāta rīcība. Nav. Jā. Lūdzu dokumentus par šiem biedriem. Čau, mēs tev gaidām. Tiem, kam vajag, tiem... Jā, jā, mēs vēl te sēžam. Un Margarita arī teica. Un ja tu nevis mānīsies, tad vien, uzaicinās viss dibinātājs, tad jā. Iepazīstināsim vien. Arī dibinātājs. Jā, labi. Bet nevajag melot, mānīties... Pašlaik tu melo un mānies tieši. Tu esi atsūtījis uz aicinājumu visiem. Uzņēmumu reģistrātie dokumenti ir, kas nav kurunā. Neiesniedot mums šos dokumentus, lai mēs visi varam atiem iepazīties. Vispirms sasaukt sapulcs, un tad tu varēsi teikt mēs visi. Bet jau nekāda. Tā kā vēl ir ļoti noniecinoša attieksme pret dibinātājiem. Absolūtne. Dibinātājs vajag uzaicināt. Edvīn, vai dibinātājs uzaicināt? Es tevi uzaicināju. Bet tev vajag visus 19 uzaicināt. Neļau gan, jā. Neļau gan teikt taisnību. Tātad man ir jāpabeidz ziņojums, un tas ir tagad pēdējais pārkāptais sākot punkts, kur tikai viens no. Ir daudz vairāk, bet vismaz 4 mēs pieminējām elegantu. Un to 19 to tu vairs negribētu. Un 19. Tātad ir raksts par to, kad revīzijas komisijā ir jābūt, ja? Un viss šī pusotra gada laikā arī, neskatoties uz to, kad tu biji iedomājies, ka tu esi sasaucis divas pilnsapulces, neviena revīzijas komisija netika ievēlēta, kas vispār ir kliedzoši nepareizi, ja? Kas tikai parāda to, kad nu, nav tev skaidri tie statūti un mums ir un tāpat tās jautājums ir par Andersonu, kas ir vadījis visus šīs jūsu vēlēšanas procesus. Viss tas ir bijis ļoti jocīgā pārteiskā stilā. Nav pašlaik pierādīts vispārā dokumentāli, nav pierādīts. Nav pat parādīts. Cits man šķiet, ka es esmu vienīgais, kas ir latviešu tautai devis vēras kalpot viņai. Jā. Jā, vajag vēl? Es esmu devis vēras zem karota. Kā tu esi kalpojis pilsoņu kongresam? Kur ir tie visi mūsu saimnieku saraksti? 25 gadi nav neviena saraksta, visi ir nosūt. Labi. Labi, par to mēs tagad nerunājam. Bet viņi ir visu un pavēlniec, un viņi pieprasa visu, kas tikai ir. Bet ne par to iet runa. Masoniem jāzina katrs. Jā. Un uz 50 lapusēm ir uzņemši. Tu nebija sapulcē, ka viņi saka, ka jā, es pildu 50 lapušu anketu, lai uzņem par to visu. Jā. Nezinu, viņa pat ir uzņemši. Es nopēkšu par tām pilsapulcēm, ja? Kur viņi domā, ka tu esi notiesējis? Jā, 50 lapusēm. Kur abi šie it kā runas vīru ievēlēšanas procesi pilnīgi atšķīrās no Andersona puses. Vienā pilsapulcē tika uzņemti virs puses no kā tur bija tev pirmajā pilnsapulcē, ko jūs uzskatāt par pilnsapulci, tu tur par runas vīriem uzņēmāt tos, kas bija vairāk pa balsotāju skaitu, vairāk nekā pusi no balsotāju skaita, jā. Tev nav tiesības apspriest pilnsapulci. Bet otrajā pilnsapulcē jūs uzņēmāt tos, kas bija balsojuši tikai pašpasēji, kuriem bija viens. Tas jau ir aprunāts mums runas vīri sapulcēs, ka tu pati piedalies. Un tas ir pret statūtiem, abi divi tie gājieni ir pilnīgi pret statūtiem, jo statūtos ir skaidri pateikts, ka runas vīri sapulcē ir 36 runas vīri. Un kamēr mēs neesam 36 runas vīrus atraduši, mēs nekādu runas vīru sapulci nevaram atrast, ievēlēt un ir noticis. Viņiem ir jābūt tiešām ievēlētiem no vismaz 45 biedriem, kurus ir pieņēmusi dibinātāju valdi. Un visi šie procesi nav īstenot. Un viss pārējais, ko saki tu, ir saltināji. Un tas tagad ir paskaidrots, un paldies par man doto vārdu. Un tad pēdējais punkts mums ir nākamā sēde. Seminārs vēl, jā. Tā, par telpām. Tie telpas tiek meklētas. Ir vairāki varianti. Un ir iespēja
arī dabūt finansējumu priekštelpā. No kā? No Rīgas domes. Viena no departamentiem. Labklājības departamentam arī. Viņiem ir konkurss, viņiem ir atbalsts nevalstiskām organizācijām. Bija jau iesniegts viens pieteikums, uz kuru viņi atsaucās, bet bija iebildums, ka nav biedrībai noslēgts līgums. Vēl. Nav vēl līgums noslēgta konkrēti, kā saka, telpība. Tur nebija citāda bilde, ka nebūs tajā biedrībā, nebūs Andersons, tā, nebūs Juris Lapinskis, no nebūs visi pārējie, kas runā pretim šitiem te okupantiem un cionistiem un visiem apvainojoši. Kāpēc kā bērns? Es brīnu. Tā arī ir. Ka, ja turpināsi šādā garā. Nē, bet tad ir vispār jāslēdz no biedrības ārā, šitā nevar strādāt. Es vēl ko teiktu, tā nebūtu, kas runā. Runās daudzi. Andris Bārts runās. Jārunā par lietu. Otrais jumās runās. Piedāvājot mums vietu komisiju. Par ko? Saistiet to kādus nopietus pasākumus. Tu nekad jau tur maz neapnāks tur. Apvišojot latviešu. Kaut kur pa malu brandījos. Tā, 8. punkts. Latvijas biedrības semināra organizēšana maijā. Jautājums ir par vietu un laiku. Nu, redz, rītā mēs tiekamies ar vienstāpes īpašnieku. Un vēl ir atrunāta viena dzīves telpa. Un būtu labi uztaisīt taktikas semināru. Jūs varētu uztaisīt savu dekolonizācijas prezentāciju. Mēs uztaisītu citu taktikas prezentāciju. Varētu ļoti būtu vērtīgi, ja Valds Štenis varētu pastāstīt par eiro verdzību. Viņam ļoti interesants raksts ir. Un ir daudz skaistu materiālu, ko mēs varētu uztaisīt tādu latviešu biedrības semināru. Šāds priekšlikums, kā jums šķiet? Tas ir aicinājums darbam, reālam darbam. Es zinu to seminārus un Saulora kursu, un tas ir izsmieklis. Tā. Šitas nav Saulora kursu, vispār nav nekāda sakara ar Saulora kursu. Tu taču gribi Saules pilsētu saukt, zinām. Un šitā ieraša nāc. Tā, Ilmāra. Beidzot ir iespēja. Tu kārtējo reizi parādi sevi. Tu, es jau tev teicu, tu parādi sevi no viss sliktākās puses. Ka tu neesi spējīgs normāli darboties. Jums taču pāris trīs cilvēki tikai, kas ar jums var darboties un uz īsti brīdi. Tā taču bijis gadiem. Mums ir simtiem, jums ir divi, trīs. Un tavai zināšanai Saulora kursu. Ir piecas pats augstākās. Daudz ļoti kompetenti cilvēki sniedz. Ej, dābūlas Saulora kursu. Tā kā arotbiedrības viņas izmanto. Viss ciļākais absurds. Tā, ja labi. Runājam par kompetentiem. Saules pilsētā vadons varbūt ir Žīcoks. Jā. Jā, tas varbūt ir, jā, ko, kam jūs klausat. Arī ka, koncepcija tiek kritizēta. Jā. Tad labāk noskatīties, kas tikai runāja. Katra žīca blēdz, kas te ielīdz. Tie visi noziedznieki. Visi žīdi Latvijai ir noziedznieki. Viņš ir Helsing 86 juridīgs pārstāvis. Latviešu biedrības. Atveriet vienreiz savas acis, nodzīvos līdz sirmam vecumam dumi runā. Noteikti bija kāda komjaunieša pārstāvu savā laikā. Mīļie tautieši un tautietis. Mīļie tautieši un tautietis. Lūdzu, uzsāk, nediskutējiet. Šī bija runa par semināru. Sauksiet viņu kā savādāk, ja jūs gribiet savādāk viņu nosaukt. Jūs varat sagatavot pusstundas prezentāciju par to, kā veikt šo dekolonizāciju un deokupāciju. Lūdzu, tas būtu ļoti vērtīgi, bet tikai civilizēti neņirgājoties par cilvēkiem. Ja? Un tieši jūs varētu to prezentēt kā taktikas komisija, latviešu taktikas komisijas dekolonizātoru darba grupa. Formulēs kādā. Vaininiekam ir jāpasaka acis, kas viņš ir nevis kaut kāds tur demagoģijas taisīt. Lūdzu,
Jā. Tu to varēsi pateikt kameras acītē un visu pasauli tev skatīs. Tu jau visu laiku, ja tu raksti tevā kamerā. Bet tikai noformulēji. Tu viss sarakstīsi kamerā. To, ko tu gribi, tu rādi un to, ko negribi. Jā. Kāpēc? Viss tiks parādīts. Visi, jā. Zem, kā tu to izmanti. Tātad jūs esiet informēti par šo iespēju, kas mājā. Jums ir oficiāli tāda iespēja iedot, lūdzu, tālāk. Devītais punkts. Jūs taču pretīgi divi, kas ir uzkundzējušies biedrībai. Ilmār, paši nezinot, kā tītība pa biedrībai. Kārtējo reizi pārkāp kārtības rūli. Kārtējo reizi sasauc dibinātājs, kā pienākās. Un tad tu te pa kārtības roļiem runāji vien. Sasauc dibinātājus, neliet. Šeit ir dibinātāji. Nē, visu sasauc. Par iebeku tev. Raksti pavēstis. Un nevis mānies. Vienam sūti tā, otram sūti tā. Vienam sūti Edvīns, vienam Dita. Mēs taču runājām, paņem advokātu, pakonsultēt. Kāds ir advokāts? Ir jāievēro elementāras lietas. Un tas notiek ar smaidu. Es tev sen pateicu, ka es labprāt tikšos, tad es piestāju par visu šo apmelošanu. Ja? Bet tā tu pat pusotru stundu smaloji. Un ja tu to izmelies, tad tā mums būs jādara. Ja? Pusotru stundu smaloji. Tā ir tā izvēle. Bet šitā sēdes tu vairs negrauši. Un zinām tavu seminārā. Kā tu sāks piezīm droļu kungam, tas ir pieņēmums. Un nu, tā pieņēmuma vedīs taisa skandāli. Un tādā veidā tiek bremzēt kustību. Un tiek bremzēt mūsu satraudzību un kopā saiešanu un kopā normāli lēmumu pieņemšanu. Un ja mēs gribam kaut ko panākt darīt, tad mums vajag pirmkārt neuzaicināt cilvēku. Jāmeklē vainu sevi jāatīst, jāizglīto. Es par to esmu runājis daudz reizi, ka mums pirmais paragrāfs, kāds pirmais paragrāfs, mērķis kāds ir, izglītot tautu un sevi. Un kad visu laiku tikai, tā nav skola, nav skola. Jā, tā nav skola, tur nav dienas grāmatas. Bet tā ir tautas universitāte, mēs sanākam kopā dažādām zināšanām, apmainījamies un paliekam gudrāki. Un ja mēs paliekam gudrāki, par to Rādi Merkurs visu laiku nepārtaut tagad to stāstu, ka mums jāpaliek gudrākiem un jādoma, jāatīst. Un ja šitā te tikai notiks tikai skandāli un plēšanās, man taisnība, tu esi tāds, un tu esi tāds, tas tikai bremzē visu kustību. Un ja es kādreiz pareizi, es vienies, kur es nu un tad, tās emocijas. Es nemaru ciest, kā tā tāpēc nekārtī mūs. Noliektu sapulces, nedrīkst būt nekad tādas, kas visu laiku tikai premzē. Visiem ir demokrātiski jāatīst dot jāsanāk. Tāpēc jau Merkurs ir izslēgts, Jūris, kāpēc viņi izslēdz? Tāpēc, ka viņš runā taisnīgi. Viņš darbojās Merkurs. Viņš darbojās. Un pēdējais vēdējums ir ļoti labs otrdien. Un kāpēc viņš ir izslēgts? Kāpēc viņš ir izslēgts? Nav izslēgts. Viņš tikai vienu dienu nebija. Nē, jau raidījums no tās Latviešu biedrības izslēgts, Jūrsi. Kāpēc? Kāpēc? Pa ko? Jā, kāpēc? Kāpēc? Kas ir izslēdza? Nu kā, tikko nosauc? Atkal melo, no? Redziet, no maudas. Kāpēc no maudas es izslēdzu no Latviešu biedrības Latviešu biedrības neviens viņu nav. Kāpēc no maudas viņš ir izslēgts? Kāpēc? Nevarot. Ko viņš ir izdarījis? Ot nevar atbildēt, tāpēc, ka tu cionistu pakalpiņš. Tu pa Lapiņas tagad esi? Jā. Ā, nē, tas taču ir skaidrs. Jā, viņš iet pret cionistiem un pret visiem. Tas ir cilvēki iet pret cionistiem, tas ir ļoti dabiski, ja? Jo mēs esam cionistu režīma apspiesta pasauli. Un tas ir ļoti pozitīvi, un par to viņam var pateikt lielu paldies, ka viņš ar to strādā. Bet tas, ka viņš visu laiku runā tikai par cionistiem un par viņu vainu, bet neskata pārējos jautājumus, tā jau ir tāda, kā lai pasaka, cionisma trans tas ir, ja, ka visu laiku tikai tiek pasludināts kaut kāds bailes no cionistiem. Viņš pa visu runā. Bet ne par to ir runa, ne tāpēc viņš ir izslēgts no valsts. No valsts viņš ir izslēgts tāpēc. Kad Kalvišķi bija intervija, jā, ķīvīs un cilvētē. Bet jāpat daudz nenormāli. Bet kurš noteikti par vēl? Tāpēc izslēdz, jā. Tāpēc, ka jo jūs paskatīsieties video materiālus, jūs paskatīsieties video. Draudzīgāk, bez uzbrukumiem. Es varu pateikt, vai jūs gribat zināt, stāstīt, kā pateikt? Jā, jūs gribat zināt, stāstīt, kā pateikt? Izlādēju, es jau vakar normāli cilvēci runājām, nu? Nevar visu laiku tādiem būt. Jūs gribat paskatīties, jūs gribat apīties. Ko tad? Zin, kā viņi strādā.
Ko paskatīties? Viņš ir. Referāts? Pagājušā pavasara valdes sēdži, kas tika filmēta, un lai vai kā cilvēki viņš kaut kas ir. Ines, es nevaru tagad runāt, tad, kad tu runāt. Te bija jautājums. Tas Rīna. Jautājums bija par to, kāpēc Labīdzis ir izslēgts. Ja? Un tur, protams, ir... Labīdzis ir ļoti radikāla persona. Ja? Un viņš... nekontrolē, ko viņš runā, un ir, piemēram, uzfilmēts materiāls no sēdes, kurā viņš apsolās nošaut veselu grupu ar latviešiem, jā. Ja? Runa ir par homoseksuāļiem, jā. Ja? Jā, tie ir jānošaut, pareizi. Nu, jā, bet tie cilvēki, ir izvirtuļi. Viss, cilvēki, kas ir nošaut riebums, tas ir la, nav svarīgi, vai viņš ir latviešiem, jeb kas jau šī pederastis, viņš ir jānošaut. Cilvēki, kas ir nošaut latviešus, veselas grupas latviešus, nevajag tas ir latviešus, kā pederasti latvieši, pederasti masonu, cionisti, tie ir pederasti latvieši. Un tad, un kas grib ievilkt, viņi ziečā tiem paviet. Jā, ir jau zinkams skaidrs. Jā. Atsošiem novērts skaidrs. Un, protams, ka nevar atbalstīt... Kas ievēl tevās pederastos? Žīdi nolādētie. Mani, ka mažiņu arī gribēja izvarot nolādēt žīdi pederasti. Latviešu biedrība nevar būt. Man nav jāapklust. Šādas runas nedrīkst būt šeit vispār. Jārunā ir skaidra valoda. Jā. Nevis nedrīkst šādas runas būt latviešu biedrība. Aha, kur tā tāds drīkst runas? Tas, ko tu saki, krimināla noziegums. Uzraksts uz DP. Uzraksts pa mani un iesniegs. Viņi mani pasauks uzreiz. Ja kurā gadījumā tas ir oficiāli skaidrs, ka vadībā nevar būt cilvēki, kuri grib apšaut latviešus, jā? Pederasts tas... nav nekāds latviets, tas ir pederasts. Viņš ir slims cilvēks, kas un, ir jāārstē. Ar ko jāārstē, ar ko? Jāpieliek viņam kādā pašā, ja viņš atpīvās, ja pasīvās. Ir visu latviešu vēstību. Es dibināt, kurā gadā? Sen atpakaļ. Tikai tāpēc ir dibinātāji. Es jums pateikšu, tas to visi cilvēki piemirst. Viņiem bija mēģis kāds doma. Latviešu tauta izlīdzums priekšiet. Balstīts uz latviešu dzīves ziņu, uz filozofiju. Uz visu ar darbu mīlestību saistībā, pamatāja mīlestību draudzību visu, agresivitāte tāda, nevar būt tā zobena ārā, turkiem līkja zobena, krējiem durkļi, o, reko ir, no, nevar tā būt, latviešu ir jābūt tomēr kulturālākiem, zolīdāk, jā, zolīdāk, tā ir mūsu mentalitāte, un tas jāsaglabā, latviešu biedrība par to jāsīnās, un tas ir viņas pirmais mērķis, jāslavē tā pēdējuši vai ne, es to lūdzu jums visiem, visiem kultūrāk, arī. Pēdīgi jāslavē varbūt, jā. Ir vēl trīs saka, iemesli. Man doma. Ir vēl trīs iemesli, kāpēc labīdzis ir apstādināts. Pagaidz, tikai ātri pateikšu, jā? Nē, es visu pietīkā šo, nu, pilnīgā šo, pilnīgā vienu šo iemeslu, lai jautājums tiktu atbildēts. Es ir vēl trīs, nē, bet mani bišķi apsaka, citā viņi tikai stāstīs, kad viņi... Nē, viss, es šo tematu beidzu. Trīs lieli iemesli vēl ir. Es beidzu. Un galvenais ir tas, ka tika apmelot par rādio latviešu biedrības valdes daļa, tiek burtiski apmelota, nesatiekot šos valdes locekļus, ja, un neizrunājot lietas. Pa visu pasauli tiek apmelot latviešu biedrības valdes locekļi, ja, neizrunājot lietas ar viņiem par tiešo. Ja. Tas nav pieļaujams nevienos mēdījos. Un tas arī ir, kāpēc mēs nevaram pieļaut, ka tas tā turpinās. Tu runā tikai savā personā, un tie ir tie mēs, un tavs palīgs ir neko sēž blakus Edvīns, un pārējos uz epizodijas grib pierunāt kaut ko tā. Tomēr tu pietiekamies izrādījies jau un pietiekā. Es taču redzu, kas jums ir aiz zāli. Es vainojos, ja man jau vārdus ir mani, ja? Tā. Jā, nē, pēdējā jautājuma. Es aiziešu pie Pētera, un tu būsi vainīgi. Nē, lūdzu, saki, ko tu vēlējies? Tātad es esmu zemnieks no lauki, man vārdu nav laika. Tev piecētu, lauka vārdu, jā. Viss bija baigi interesanti, bet man šita iet bojā, vai ne? Nu jā. Un tātad, viss baigi interesanti, bet pa maz liederības. Tas, ko tu aicināji pirmā latviešu biedrībā, un trūkumā ciesdamiem, un derīgi ziņas to jūs esiet aizmirs. Pie tā atgriežamies, jā? Atgriežamies, nu, jā. Labi, es varētu. Tas jau arī notiek. Lūdzu, Valdī, taisa viens vieta atbrīvojās. Pirmais. Nē, es tad pats. Tu taisa durvīvi. Man vieglāk. Nē, man tiek. Valdī, nāk šodien, brīvs beņķis.
Es gribu aivars, lai iet iekšā, mēs tu jau mani izvēlēt. Es gribu kaut ko pateikt. Jā, lūdzu. Bet es gribu mēs personu. Bet vēl tu pabeigti, es teidu. Bet pēc nokas es nākam. Nē, nē, es tagad būs pateikt. Ok, tad labi, es tev kaut ko pateikt. Vien mēr laiku. Vienkārši tad mēs tad lēmsim pa nākamo valdes sēdi, ja? Un tur ir tāda situācija, kad es te glābjot latviešu biedrību, esmu ļoti te aizkavējusies, bet man vēl ir jāglāb savus mazdēlus Zviedrijā. Un es tagad došos rītā pie savu mazdēliņa. Un tāpēc es būšu projām, es nezinu, cik ilgu laiku, es nezinu, kad man vispār ļaus viņu satikt, ja? Un, bet kamēr es viņu nesatikšu, es neatgriezīšos. Un tāpēc viss atslēgas ir atstātas un varat rīkot šeit komisijas sēdes. Šis kabinets ir visu laiku pieejams Latviešu biedrības darbam, jā. Ļoti ērti te var pulcēties un lūdzu runājiet ar gudriem, augstiem cilvēkiem, jo tagad Latviešu biedrība ir atbrīvota no saputieru, trausmīgās logas. Tavā izpratnē, Ditiņ, tavu malu izpratnē. Un ir šeit telpa, kura visiem Latviešu biedrības valdes locekļiem ir pieejama. Un nesiet Latviešu biedrības karogu, jo tagad mēs esam atkal stipri, un mēs atbrīvosim Latviešu tautu no kolonizācijas jūga. Un kas to es? Nē, es man teikos, ko tu uzrakstīsi. Mīlestības avots, latviešu visu tautu sāk. Bet var slikti ir būt par mīlestības avots, ja sieviete ir mīlestības avots, kāpēc tas ir slikti? Viņa audzina bērnus. Par ko zināt, lietas ir visā. Mākslinieki to runā. Latviešu dzīvību to runā. Kāpēc tu tā, nu mīlestu dovēsies? Mēs sievietiem mīlestības devējiem. Un visu tautu sāk. Jā, tā rāda. Visu tautu sāk. Es saprotu, ka tu visu tautu sāk. Uz valdes nākošo sēdi tiks katrs uzaicināts, un es speciāli pats to uzmanīšu, lai katrs tiktu uzaicināts. Ilmār. Lūgumu, tu man apsoli, va tagad apsoli, jā. Man tev nekas nav jāapsoli, jo tu nerīkojies uz statuti. Nākamo valdes sēdi, tu nerīkosi šādu te ārprātīgo, kā saka. Viņš nemaz nav uzaicināts valdes sēdi. Viņš ir izslēgts esot. Nu, tas ir pēc Ditiņas doma, pēc Edvīniņa doma. Bet Jumārs tagad iztaisīs pātraukumu un rīkosies tikai tā, ka būs līdzekļi. Ja jums Ušakovs iedo līdzekļus, rīkojieties jums, es esmu otrīs. Var jau lejā pieteikt, ka cik piesūta, nelaist tiekšā. Izbeidziet vīriešu bērniši. Labi, vieniem vārdiem saļot, valdē tiks izsūtīts. Ziņas, tieši un pārliecinot. Bet varbūt jūs varat vienoties jau par kādu datumu, kurš jums ir piemērots, jo tagad. Un jaus, lai morgo malo. Nu, bet tu pasties uz sēdi. Ievosim pirmā maija. Es jau varu es topus. Vai es tolgāju, mēs beidzot attiektos. Ja nevaram morgo, tad malo vienā. Tev ir vēl internacionāli. Sajūkies, tā. Bet tā, tad tu varētu visu sajūkus prāt. Kas tev ir? Pirmā maija. Bet nākošo mēs. Tad latviešu pēc latviešu spēka dienā. Latviešu un visu topu sāk. Ceturtā maija beidz, mani svēt, kur tu man liekas, mani svēt, bet es dzīvē pie piemnieka nezinu. Mēs tiešām, kā saka, sasnāmies informāciju, un es pats personīgi pārliecinošos, lai katrs ir sanīmīs. Tas ir nākošais būs, un mēs nopavējām to ir tvaikā. Kāds nav saņēmis no valdes. Jā, kas ir jāizlaboja, tā ir mīlā kļūta. Te nav runa pa to, ka aizstāvēšu. Protams, neķītriem valiem. Mācīsimies no savām kļūdām, esam tikai cilvēki. Bet nevar būt. Liels paldies tad par visiem klātesošajiem. Malo tālāk, un nicina Latviešu biedrības statuts tālāk. Ilmār, tu esi jau programmēts speciāli uz šo, lai Ditu darināt par mani. Tā, vēl jāatstāvšīs bija jautājumi. Es jau nē, to mēs atpārnēt. Tas ir jautājumis. Jā. Viņš ir saistīts, saprot, lai var iekšā, kur tā atsevišķi dalīt. Pēc cilvēka uzvedības jau gan spries. Kāda ir tā palīdz? Jā.
Sociālo, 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 soci